visas sirds esmu domājis. Labrīt, princīt! Kā jūtamies? Tātad šeit es atradu tādu lietiņu. Un izrādās, ka ar viņu pagatavo kafiju. Šodien sagatavojas maizītes. Paldies, princīt. Lūdzu! Dodamies atkal uz pludmali. Jep. Cik ilgi tur būsim? Līdz kaut kādiem tagad vieniem vai diviem, tad nāksim taisīt pusdienas. Pēdīsim pusdienas un tad atkal iesim. Ok. Un man tikko beidz sāpēt. Miesa. Un tāpat es vēl joprojām esmu nedaudz sarkans. Nu, varbūt aizbrauksim uz to seņu. Mēs jau tur bijām. Bet mēs nebijām tā kā... Pastaigāt tur. Pastaigāties, jā, mēs vien tur veiklā. Pastaigāt būtu pilsētiņu. Varbūt. Tā mazā, tā jau ir tā pati, mēs izmāksim, ir soliņš. Bet redz, ir tukšs. Un ir ēna visur. Jē, vismas pirmās kodas, varbūt stundiņa, divas. Nevajadzēs zoņķiku pat. Var doties tad, jā? Jep. Tas tā būs tā riktīgā vieta, jā? Jā, te tāda aliņa. Te būs tā dēniņa. Un tur nav akmenīši tādi, bet mēs snorkelēsim tāpat. Tur grūti, kā es esmu. Ko tu? Mēs snorkelēsim tie akmeņiem tāpat. Varbūt tur. Arī, ka mums te viens ronīts izskalots ir. Diezgan traki. Šit tādus te krastā var atrast. Nāriņa, ka es to divas kājiņas, nevis zivs asti. Krūtīgs. Notiek. Moš haizivs nobiedējiņas. Jā. Nezinu, viss spēkšu vienkārši kā debils uz krastu atlidot. Nu tā, īsti jau nevarēja redzēt. Maziņas.
Esam klāt. Atkal. Bez šīs lietas iešanas pludmāli nav iespējama. Bet ja tu negribi vienkārši nomirt no apdegumiem, tad tev vajag šurādi. Vai ne, du? Jā. Spēlējies ar akmentiņiem? Rādi. Varbūt tu varētu uztaisīt krēlis vai grēdzēna? Mazais? Mīlu. Tevi? Jā! Es lepojos! Ko dieniņa gala? Ko tu smējies? Kas tā par roku? Barbies!